Re, viss ēters ir te! Koncertu programmu veido dziesmas, kas tapušas vairāk nekā 30 gadu ilgā abu mūziķu sadarbības laikā. Ir viendaļīga koncertu programma, jā, kur mēs cenšamies ietvert mums nozīmīgas dziesmas un arī šiem valsts svētkiem piemērotas dziesmas. Un proti, kas ir bāzēts uz ļoti labu dzeju, kas ir faktiski mūsu tautas izcilo dzejnieku gara darbi. Tas ir Skalbe, Ojārs Vācietis, Māra Zālītis un tā tālāk. Kā piemēram karoga dziesma, ar ko dziesmasvētkos jau, nu, jau tradicionāli uzvalk mastāva dziesmasvētka karoga. Nu, tādas ir vēl viena otra, kas nāk arī no atpūtas laika. Katru dziesmu, ko es dziedu, man dabīgi ir kaut kāda atmiņa kladīta uzreiz atverās. Un katrs teksts, katra melodija ir kaut kam. Kāds īpašs mirklis abiem mūziķiem saistās ar dziesmu Tautas laiks, kurai par godu nosaukts arī koncerts. Tautas laika galvenais vēstījums laikam nāk no Zikfrīda piedalīšanās festivālā Jūrmala, kad viņš tajā laikā, kad to nedrīkstēja, izgāja ar sarkanbalu karodziņu pie atloku un dziedāja šo brīnišķīgo imantu ziedoņu dzejoli visai bijušai padomju savienībai. Tas jau pirmām kārtām tas bija tiešais ēters vairāku simtu miljonu cilvēkiem. Un tā apziņa, ka es pārkāpju kaut kādas slieksni ar to, ka, nu, tā, ka to nedrīkst darīt, bet es to daru. Un sajūtas varonīgas, ļoti labas sajūtas. Prasīts par to, kāds ir šī koncerta vēstījums mūsdienu sabiedrībai, Muktu Pāvels atbild, ka viņam būtu patīkami zināt, ka noklausoties koncertu, ik katrs atradīs kādu atbalsta punktu savai stiprajai stājai un arī sapratīs, par ko un kāpēc iestājas. Nevienmēr tas ir kaut kas tāds ārkārtīgi idealistisks, jo arī šajā koncertā mēs dziedam par to, kas varbūt nav arī nemaz tik patīkams bijis gluži kā mūsu vēsturē, gluži kā mūsu šodienā. Ņemot vērā pandēmijas laika ierobežojumus, koncerts norisināsies bez klātienes skatītājiem. Ir dīvaini, jā, bet tas vēstījums spēku varbūt nemazina. Drīzāk šo uztveršu, ka tā ir mūsu saruna viena ar otru, kurā ir ļauts ieskatīties arī trešajām personām. Ieva Strazdiņa, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.